Tev būs jānosauc šobrīd sešnieks, Latvijas hokejisti, Ūsainākā izlase. Tu esi automātiski iekšā šajā izlasē. Tur nav pat varianta, ne? Mēs nediskutējam. Tagad ņemam ko vēl. Ko vēl ņemam? Ja? Tagad mums tagad jādomā. Znaroks, nu kā var neņemt Znaroks? Jā, bet es tagad domāju vārdsargs. Mums arī bijis Ūsains. Starp citu Masaļskim ir bijuši. Ja. A tev? Man nav bijuši, bez. Man liekas, ka nav jēgas nesat pārtika bardā un ūsās līdz vēl, ka tu ēdi. Zin kā, es gribētu redzēt tev ūsēm. Pagaidi, nu, mēs taču neaudzināšu tāpēc, ka tu gribi redzēt. Bet labi, tad mēs liekam, tad Marenis, es liktu arī Znaroku. Nu, tur nav variantu. Jā, tur pat nav variantu. Nu, pagaidi, vai Marenis, lai atbild, tu te savu to Richard, skaties jau kas mums vēl ir, kas mums vēl ir ūsām bijuši? Es teikšu savu bērnības treneru Edmundu Sīļevu. Edmunds ir, jā. Jā. Edmunds ir. Viņam labas ūsas. Viņam jau projām ir, jā. Viņš varētu būt treneris šim sešniekam. Jā, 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 jā. Tiek mums ir treneri. Jā. Oi, kas skaists ūsas, jā. Jā. Nu ko? Nu taču te pat jau spēlēju, spēlējuši maks. No aizsargiem? Aizsargiem. Es, tur ir jāmeni vecais labais. Vecīgi, jā. Vecīgi. Skrasteņam ir bijuši ūsas. Bet pagaid, bet nu Maticins ir. Tur Maticins nav variants. Nav variants. Maks. Ātrais maksis. Tā, Maticins. Nu, kažam ir ūsas bijuši? Kažam ir uzbīrši? Nu, Bārdiņu, ir bijuši, jā. Jā. Ir bijuši, protams, no visiem tiem, kas Stanley Kausā spēlē arī. Skaitam ar Bārdu arī kopā? Vai nu, tikai, ka, tikai uz? Varam arī Bārdu skaitīt, protams. Ja, tur, es teiktu, Daugaviņš ir tādu pats uztaisīju šito te, šito te mutīt. Un, kas vēl? Žoltokam, Dartaņēnu ūsiņus. Žoltoks ir stilā bijis ar savām ūsām. Atcerēs, Oļeg? Žoltoks ir ieradies, viņam patika izskatīties, jā, kā viņš tur manierīgs. Jā. Žoltoks ar kaut kur tur... Gribās jau tā, jā, tā kā tāds spilgtos. Paņķiļējos tavs. Paņķiļējos labāk nekā paņķiļējos, žoltoks. Paņķiļējos, jā, žoltok vietā, jā. Kur tad tur vēl spilgtāk? Jā, paņķiļējos, jā, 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 jā. Skatās tā, nu, Znaroks skairs. Vārtsargiem ir vispār. Kā? Zinu, ka Gudijs var uzaudzēt ūsas, bet viņš tā ar visu bārdu kopā vienmēr viņam ir. Jā, Gudijs arī kaut kādu tēlu izspēlē priekš sevis. Jā. Nu jā, varētu būt arī Gudijs, jā. Tur viņam ir tāds stiliņš. Jā, jā ir tāda ūsainē. Ūsainē mums savācās. Bet tāds, zinu kā, nu, paliksim Oļegi pie tā, ka tāds... Nē, spildākais ir Rihards un Znaroks. Jā. Jā, Marens... Maticins. No Maticins arī, jā, bet Marenis, Znaroks un Maticins, tā jau būtu tāds trīnieks, jā, ūsu trīnieks. Trio. Jā. A, kāpēc tu esi ūsu saudzē, kas tev tur ir? Tas ir viss, kas man aug. Tas es jau pēc bēbja izskatās. Un nācās pirms intervijas arī zodu apdzīt, bet nu tur tā īsti nav, tur pat ko dzīt parasti. Man liekas, varbūt tu esi kādā spēlē iesaisties, audzēšu ūsu un tikai tad dzīšu, ka sasniegšu kaut ko. Nē, zin kā, man bija laikam tā arī ap to pašu 14-15 gadu vecumu. Es pamanīju, ka man kaut kas sācis, nu drusku tur ir augt kaut kādu puņķi. Un tas viņas tur tā kā dzina nos, jo es biju padzirdējis, jo vairāk dzīs, jo ātrāk augt uz zodu un nekas man vairāk neaug. Man bija tikai kaut kas uz augšlūpas sāk parādīties. Vai? Un tas tā arī sāk, un kaut kādā vienā brīdī man ūsas sāk atlaisties. Tas viņas Amerikā sāk krāsot, jo viņas bija diezgan šķidrs. Pa, stop! Tu gribi teikt? Melnas. Tu gribi teikt, ka viņas krāsojas ūsas? Nu, šitās nē. Ah, okay. Šitās ir dabīgas. Un tu pat krāsoji ūsas? Jā, bija krāsojas. Jā, tur uz play-offiem tumšs melnas. Jā, šitas ir stāsts. Tu vēl stabili velk uz ūsu karalu. Tagad davai sarunājumu, tad, kad tev nākamreiz, nezinu, Latvijas karogu var uzkrāsot. Jā, man ar faniem tribīnēs, jā. Tad viņš būs tribīnēs. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.